Vai eiro dēļ pieaugs cenas? 2014. gada 1. janvārī Latvijā vēlas ieviest eiro. Iedzīvotāji uztraucas, ka līdz ar eiro ieviešanu pieaugs cenas. Pieredze rāda, ka eiro ieviešanas ietekme uz cenām ir neliela. Eiro ieviešanas dēļ cenas pieaug ne vairāk kā par 0,3%. 10 eiro vērtē precei, tas būtu pieaugums tikai par 3 eiro centiem. Mazās valstīs, piemēram, kā Latvijā un Igaunijā, cenu izmaiņas pasaules tirgos daudz vairāk ietekmē cenu līmeni, jo salīdzinoši daudz importējam un eksportējam. Tas nozīmē, ka arī pasaules naftas cenu izmaiņas vai neražas gads lauksaimniecībā cenas Latvijas veikalos spēj ietekmēt daudz vairāk nekā vienreizējas eiro ieviešanas izmaksas. Igaunijas pieredze rāda, ka ar eiro pieaug ne tikai cenas, bet arī iedzīvotāju labklājība.